Tagad parunāsim par intelekta teorijas attīstības vēsturi. Iesāksim intelekta teorijas izpratni ar intelekta jēdzienu. Kā tas radās, kā attīstījās? Mūsdienās intelekts ir viens no visvairāk pētītajiem jēdzieniem psiholoģijā, taču tā vēsture ir vairāk nekā gadsimtu sena. Par intelekta izpētes aizsācēju tiek uzskatīts Sers Francis Galtons, kurš jau 19. gadsimtā izvirzīja domu, ka kognitīvās spējas varētu būt iedzimtas un ka tās ir iespējams izmērīt. Lai gan viņa pieeja bija primitīva, tā lika pamatus intelekta mērīšanai. 20. gadsimta sākumā Alfreds Binet un Teodors Simons izstrādāja pirmo praktisko intelektu testu. Tā mērķis bija palīdzēt noteikt, kuriem bērniem ir nepieciešama papildu palīdzība skolā. Šis bija pirmais solis uz standartizētu psihometrisko testēšanu. Vēlāk Spearmans ieviesa jēdzienu G faktors, jeb vispārējais intelekts, general intellect. Viņš novēroja, ka cilvēkiem, kuriem labi veicas vienā uzdevuma veidā, parasti labi veicas arī citos. Viņš piedāvāja modeli ar vienu vispārēju faktoru un vairākiem specifiskiem tā sauktiem S-faktoriem. Tomēr vēl niansētāku skatījumu piedāvāja arī Raimonds Ketels, kurš sadalīja intelektu divos lielos blokos. Fluīdais intelekts spēja risināt jaunas problēmas bez iepriekšējas pieredzes, kristalizētais intelekts, zināšana bāze un prasmes, ko cilvēks uzkrāj dzīves laikā. Šis dalījums palīdz labāk izprast, kā cilvēks funkcionē dažādās situācijās, gan mācoties ko jaunu, gan izmantojot jau esošās zināšanas. Kas ir G faktors un kā tas ir saistīts? Klasiskajā psiholoģijā bieži tiek lietots jēdziens G faktors, jeb vispārējais intelekta komponents, kā jau es minēju iepriekš. Šī pieeja balstās uz novērojumu, ka cilvēki, kuriem labi veicas vienā kognitīvo spēju jomā, bieži uzrāda augstu sasniegumu arī citās. Tāpat bieži tiek izmantots termins vispārējais intelektuālās spējas, angliski general mental ability, jeb GMA. Daudzi pētījumi apliecina, ka GMA ir spēcīgākais individuālā darba snieguma prognozētājs, īpaši salīdzinājumā ar darba pieredzi, izglītības līmeni, personības iezīmēm. Tieši tāpēc kognitīvo spēju testēšana ir tik vērtīgs rīks personāla atlasē, ja nepieciešams prognozēt, cik ātri un efektīvi cilvēks spējas apgūt jauno darbu un pielāgoties sarežģītām situācijām. Tripoda intelekta testa administratoram ir nepieciešams izprast Gardnera vairāku intelektu teoriju, jo uz tās ir balstīts mūsu intelekta testi. Tripod analytical tests balstās uz Hovarda Gardnera vairāku intelektu teoriju, kas apgalvo, ka nav viens universāls intelekts, bet gan vairāki atšķirīgi intelekta veidi. Gardners identificēja 8 dažādus intelektus, un Tripod testā tiek novērtēti tieši 4 no tiem. Verbālais intelekts spēja strādāt ar valodu, tekstu un jēdzieniem. Loģiski matemātiskais intelekts spēja analizēt, modelēt, risināt problēmas. Telpiskais intelekts spēja uztvert un manipulēt ar vizuāliem objektiem un telpu. Matemātiskais intelekts spēja strādāt ar skaitļiem, proporcijām un struktūru. Šie intelekta veidi ir izvēlēti, jo tie visciešāk ir saistīti ar profesionāliem uzdevumiem, kur nepieciešama precizitāte, domāšana un ātra orientēšanās.